Prokuratūras šā gada prioritātes būs cīņa ar noziegumiem finanšu un ekonomikas jomā un koruptīvie noziegumi. Tā vismaz izriet no ģenerāla prokurora Erika Kalmējera uzrunas saviem kolēģiem. Tomēr nav pārliecības par to, ka teiktais nepaliks vien saukļu līmenī. Tā domāt liek fakts, ka līdzīgas prioritātes bija noteiktas arī pērn. Taču šai laikā valdīja nevis gaviles pār jaunām uzvarām cīņā ar korupciju, bet gan neizpratne par mīkstiem sodiem kukuļotājiem, par vilcināšanos uzsākt izmeklēšanu vai lietu izbeigšanu bez rezultāta. Pirms Latvijas iestāšanās Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijā mūsu tiesību sargājošajām iestādēm uzticība tika dota avansā. Cik tā bija pelnīta, pētīja Ivo Leitāns. Trešdienas rītā ģenerāla prokuratūrā sanāca teju visas valsts augstākās amatpersonas, lai uzklausītu ģenerāla prokurora ziņojumu par rezultātiem, kā arī no publiskās tribīnes uzsvērtu atbalstu tiesiskumam. Darba būs daudz, bet saliekot visas spēkus kopā, mums izdosies attīstīt Latviju kā turīgu un tiesisku valsti. Izmantojot iespēju, es, protams, gribu arī teikt lielu paldies prokuratūras darbiniekiem, īpaši, protams, Sigitai Deičmanai, ko es uzskatu par 2016. Gada prokuratūras cilvēku Latvijā, jo tieši viņa ciešā sadarbībā tieslietu ministrija deva milzīgu ieguldījumu tajā lielajā darbā, kur rezultātā mēs esam Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas pilntiesīgi dalību valsts. Ironiski, ka ģenerāla prokuratūras prokuroras Sigitas Deičmanis pēdējā laika pazīstamākais veikums gan ir tas, ka lietā, kurā figurēja vairāk nekā 40 000 eiro kukuļos, ar viņu noslēgtās vienošanas rezultātā apsūdzētie uzņēmējs Gulams Gulamī un bijusī Rīgas apgabaltiesas tiesnese Iveta Bērziņa tika cauri ar naudasodiem un nosacītu brīvības atņemšanu. Ar vienošanos, naudasodiem un nosacītu cietumsodu pērn beidzās arī tā dēvētā Ganbeja lieta. Par organizētu izvairīšanos no nodokļu nomaksas gandrīz 1 000 000 eiro apmērā. Šo lietu ģenerāla prokuratūras vadība gan vispār neiekļoja problemātisko sarakstā. Jo pēc pieķeršanas uzņēmums taču valstī izkrāptos nodokļus atmaksājis. Vienošanās procesā nenotiek pierādījumu pārbaude tiesas zālē. Tiesa apstiprina vai neapstiprina to, ar ko ar apsūdzēto ir vienojies prokurors. Cik cītīgi tiesnieks pirms tam pārbauda lietu materiālus, tiesu praksi par to sola vērtēt augstākā tiesa. Viens no šādiem jautājumiem, ko mēs katrā ziņā esam ieplānojuši šogad pētīt, tas ir pirmstiesas krimināla procesā un iztiesāšanas procesā slēgtās vienošanās. Vai nu tās ir komunikācijas problēmas, vai tas ir nu, kaut kādi citi iemesli, bet es saskatu ļoti lielu līdzību arī ar tiesu, ja pareizāk sakot, sabiedrības izpratni, Vai informētību par to, kāpēc notiek šādas vienošanās, kāpēc tieši uz tādiem pamatiem. Deičmane ir ilgstošā atvaļinājumā, tāpēc viņas noslēgto vienošanos publiski komentē ģenerāla prokuratūras sevišķi svarīgu lietu izmeklēšanas nodaļas virsprokurors Modris Adlers. Viņš padotās lēmumu un vienošanās ietvarā prasīto sodus konstanti aizstāv un uzslavē Deičmane arī par to, ka viņa palīdzēja OECD noticēt, ka Latvijā ar tiesiskumu viss ir kārtībā. Te ir tas, kāpēc viņa arī bija iesaistīta, tieši tāpēc, kad viņa ir tieši saistīta ar šiem te noziegumu izmeklēšanu un labāk var formulēt to mūsu pozīciju vai aizstāvēt mūsu pozīciju šajos te jautājumos, kur likās, ka ir problēma jautājuma, jo ne jau vienmēr ārzem eksperti piekrita mums vai mēs varējam piekrist viņiem, jo ir dažādas tiesības, dažādas izpratnes. Ģenerāla prokurors Ēriks Kalmērs savā uzrunā gan atzina, ka pēdējā laikā tomēr bijuši gadījumi, kad prokurora rīcība sabiedrībā rada šaubas par to, vai sots ir neizbēgams. Par koruptīviem noziegumiem sodam ir jābūt samērīgam ar personas ieņemto amatu, ar to kaitējumu, kādu personu ir nodarījusi ar savu noziedzīgo rīcību. Un tas viennozīmīgi, ka es nepiekrītu šīm sodam tas, kāds tika ieslēgts vienošanās arī tai pašā pieminētajā tiesnes Bērziņas lietā, bet šeit ir jāņem vērā tas, ka katrs prokurors, tāpat kā tiesnes, savos lēmumos ir pats stāvīgs,
un lēmums viņš pieņem vienpersoniski. Ne tik kritisks ir krimināltiesiskā departamenta virsprokurors Arvīds Kalniņš, kurš ir Adlera tiešais priekšnieks. Es neesmu iepazinies ar šo lietu, es neesmu pārunājis ar prokurori par to, kāpēc bija šāda viņas pozīcija. Taču gribu teikt tā, ka tiesa šo vienošanos ir apstiprinājusi. Vienošanās ir un panāktā vienošanās un sots, par kuru vienojās un kuru apstiprināja ar tiesa likumā noteiktās robežās. Un arī šeit tika atmaksāts, atlīdzināts tas kaitējums. Te gan jāpiebilst, ka tiesnesis Bērziņas gadījumā viņa valstī atmaksāja no Glami saņemto kukuļu summu, bet nekādu citu materiālu kaitējumu prokurori Deičmani un arī tiesa lietā nesaskatīja. Pēc prokuratūras sanāksmes medijos visplašāk izskanēja Kalmēra solījums būt bargākiem ekonomisko noziegumu un korupcijas lietās. Tomēr klātesošo virsprokuroru asākās diskusijas izraisīja kas cits. Iecere, ka prokuratūrai sabiedrības informēšana aktīvāk būtu jāizmanto sociālajie tīkli, piemēram Facebook. Viss ir sabiedrība, bet kaut kādām robežām tā kā ir jābūt. Te jau ir visi profesionāļi, un kas dara savu darbu un kas zina, ko dara. Ne, protams, attiecīgi arī tiek vērtēts un diskutēts, bet tagad ir Facebooks, tad vēl tas, mēs neicinām bailīt, domāties, ko tas viss beigs. Šāda acīmredzama pieķeršanās sīkumiem, atstājot novārtā būtiskas lietas, Latvijas tiesības sargājušajās iestādēs nav reta parādība. Virsprokurors Adlers gan ir pārliecināts, ka Latvija spēja sekmīgi izmeklēt arī lielas koruptīvās lietas. Tomēr atbildes uz to, kāpēc joprojām nav taustāmu rezultātu politiskās korupcijas jeb valsts nozagšanas lietās, viņam nav. Bet lielo valsts nozagšanu, neatkarīgi no tā, kurš ar ko tiekās, operatīvie dienesti izmeklētāji un prokurori var baudīt šos te izdzēdzējus, izlaupītājus un veikt tās darbības, kas viņiem ir uzdotas un kas ir viņu pienākums. Kas viņus trauc, kas viņiem traucē? Šis optimisms gan kontrastē ar to, ko pēdējo mēnešu laikā de facto arvien biežāk nākas dzirdēt no pieredzējušiem, bijušajiem un arī esošajiem dažādu tiesības sargājušo iestāžu darbiniekiem. Proti skepsi par to, ka pārskatāmā nākotnē Latvija būtu spējīga atklāt un izmeklēt, piemēram, Latvenergo lietai līdzvērtīgas schēmas. Vēl jo mazāk gadījumos, ja iesaistītie ir pietuvināti politikai. Tuvākajā laikā korupcijas novēršanas un apkarošanas birojam, kā arī prokuratūrai, būs iespējas praksē pierādīt, ka tam vēl joprojām ir krampis izmeklēt par bērndārzu vadību vai vidas inspektoriem augstāka līmeņa iespējamās korupcijas lietas. Resoriskā pārbaudē, ka nabvērtē Saeimas deputāta Artusa Kaimiņa partijas finansējuma atbilstība likumam, savukārt krimināla procesā pār iespējamo 1 000 000 eiro kukuļa piedāvājumu bijušajam knab darbiniekam Jurim Jurašam, birojam varētu nākties uz pratināšanu saukt arī atsevišķu valdības amatpersonu, esošos un bijušos padomniekus.